Jānim Čakstem, tautas padomes priekšsēdētājiem, satversmes sapulces prezidentam un pirmajam Latvijas valsts prezidentam, bijusi plaša bibliotēka ar daudz zinātniskām un vēsturiskām grāmatām. No sākotnējās bibliotēkas, kas kara laikā izpostīta, viņa dzimtas mājās auči atgriezusies viena grāmata, ar ko saistās īpašs stāsts. Tā ir Garlība Merķeļa oriģināla izdevums Vanems Imanta, kuru vācu okupācijas laikā nejauši paņēmis palasīt kāds ārsts. Jānim Čakstem meita Aldona apprecēja ģenerāli Tepferi, un Tepferam bija milzīga bibliotēka Rīgā. 3000 grāmatas. Tās grāmatas tika pārvestas kara laikā uz aučiem, jo cerēja, ka šeit viņi varēs labāk uzturēties. Bet kas notika? Vācus štābs ieņēma lielo auču māju, un visas grāmatas samet vienā kaudzē vienā istabā. Gadījās tā, ka bija jauns ārsts, kas dienēja vācu armijā. Un viņš katru dienu gāja uz lielo māju nodot ziņojumus un redzēja, ka tu tāda kauza grāmatām. Un viņš paskatījās, varbūt kaut ko, ko palasīt vakarā, un izvilka šo mazo grāmatiņu. Oriģināli izdevums – Garlība Merķeļa, Vanem Imantas. Pirms grāmata atkal atgriezās aučos, tā pārciet uz kara laiku un apceļojus Eiropu. Viņš bija spiests atkal doties atpakaļ un Francijā dienēja vienā slimnīcā un satika vienu latviešu rakstnieku – Arnolds Apsītis. Un viņam izstāstīja to stāstu, ka viņš esot bijis aučos kara laikā un aizņēmies vienu grāmatiņu, un viņam ļoti slikts sirdsapziņa par to, ka nav devis viņu atpakaļ. Tā viņš faktiski sadabūja tad adresi ģenerāli Tepferim, kas tad bija bēgļu gaitās devies uz Zviedriju. Un aizsūtīja viņam ziņojumu, ka viņam tā grāmata ir, un ar laiku arī pārsūtīja to grāmatu uz Zviedriju. Un tagad Tepferi ģimene viņa atdeva pakaļ uz aučiem. Tā kā lūdzu, brauciet uz aučiem, iedvesmojieties no mūsu ģimenes stāstu un atvediet arī savus stāstus pie mums.